Lielākā daļa Avdijivkā palikušo iedzīvotāji ir gados vecāki ļaudis. Vairums šeit ir dzimuši vai dzīvo gadu desmitiem. Tādēļ Ukrainas policijas darbiniekiem ir grūti viņus pārliecināt doties prom no brutālo kauju saplosītās pilsētas. Daudziem nav neviena piederīgā un doties uz nezināmām vietām viņiem šķiet biedējošāk nekā palikt kara šausmās. Bet pat dēls, ieradies pierunāt māti doties prom, nespēja viņu pārliecināt. Atstāj mani šeit un dodies pats prom, viņa atbild. Pie kara darbības un sprādzieniem vietējie šķiet jau ir pieraduši. Mēs jūs varam tagad aizvest prom uz drošāku pilsētu. Drīz te sāksies apšaudes, un tad mēs vairs nevarēsim jūs izvest no šajienas. Un ko gan es tajā pilsētā darīšu? Dzīvosiet tur savu dzīvi mierā. Tur ir elektrība un ūdens. Nē. Avdijivka ir smagi cietusi. Krievijas spēku artilērija, lodes un raķetes šeit savu darbu ir padarījušas – postīt un dedzināt. Pilsētā ir bīstami dzīvot, stāsta Donetskas policists Oļegs. Šis ir rezultāts konstantiem uzbrukumiem ēku sienām ar vadāmajām raķetēm. Sienas vienkārši sāk atdalīties no ēkas. Iedzīvotājiem dzīvot šādās ēkās nav pati labākā doma, taču šeit paliekošie negrasās doties prom un kategoriski iebilst par jebkādu evakuāciju. Šoreiz pamest Avdijivku izdevās pierunāt 6 cilvēkus, bet paliekošajiem policija iedod pārtiku, ūdeni un citas pirmās nepieciešamības preces. Varbūt kādu citu dienu izdosies pārliecināt viņus evakuēties. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.